Te Latvijas Joker, un šodien būs tāds neliels reakt video uz manu draugu Armandu. Viņa kanāls ir AP97. Un jā, viņš viņam šobrīd tikai 5 abonementi, bet nu, palīdzēsim viņam, es jau šlinku aprakstā un cerēsim uz viņa kanāla attīstību, jo manuprāt viņam viena no ļoti kvalitatīvi editot video ir. Un jā, mēģināsim reaktot uz viņu jaunāko video. Jā, vai gamer meitenes ir īsts. Vēl es piebilstu, ka šajā video, cik es saprotu, ir būs redzams mans viņa gameplays un vēl daži citi čaļi gameplays. Jā, un redzēsim, kas viņam ir sanācis. Jā. Un jā, un jūs iespējams jautāsies, kāpēc man ir šitais te, šitā te bantīte. Jā. Man sanāca negadījums uz kalna. Nesen šodien. Jā, lec uz tramplīnu un savainojos. Tā kā esiet uzmanīgi, izvērtējiet savas spējas. Jā, man ir, cik saprot, laikam bāru šuvis uzlikts. Un man ir nedēļa, es neko nedrīkst darīt, un tas ir diezgan bēdīgi. Bet jā, ķersimies pie paša video. Un skatīsimies, kas viņam ir iznācis. CSGO! Ok. Jā, skatītāji gribēju izstāstīt arī, ka man ir jauns monitors. 240 Hz Alienware monitors, es domāju. Nu, jā, veci, beidz flexot. Beidz flexot, nav jā. Jā, ka es nemāku spēlēt, tad vienkārši labs monitors. Es tagad visu laiku flexošu visiem. Tas ir true. Es dabūju nesen jaunu monitoru. Laikam tikai tāpēc arī to monitoru tad nopirkt. Tas bija puse no iemesla, kāpēc es puse no iemesla. Tā, es zinu, ka man video kartu nepavēlk to, bet es vienkārši žemē flexot, tad ir 240. Šeit. Arī balstā. Es nevaru tagad, es spēlēju vēlāk, es teicu. Look at this dude. Karoči, jo, mani sauc mazais sūknes, bet meitenes mani sauc p***. Jā, šis mazais sūkts. Ak, Dievs. Ak, Dievs. Mamma, es esmu televizora. Tas ir labs edit. Nu, Bet tam cilvēku. Es varu nodot sveicienu savai mammai. Droši. Mamma, čau, esmu Downs. Tāpēc novas ir labāks. Mums jāizdomā kaut kāda mūsu motivācija. Bļaviens, ja mēs neuzvarēsim, mums meitenes nedos, jūs to saprotāt? Man tāpat nedod. Tu zini, gamer girls are not real. Mēs tam maču pakāsām. Es pazīstu. Gamer girls only exist in the kitchen. Victoria. Tēģi! Nu? Well, that escalated quickly. Nevar, copyright svecīt, nevar, slēdz laukā. Slēdz laukā. Čau, Ils. Tad bija 30 sekundēm. Like, es neesmu virtuvē. Tu māk gatavot. Tavā kanālā. Es labāk pats varu uztaisīt ēdeni nekā tā mām. Paga, es nesaprotu. Bet vai tā ir Ilze, viņa mani heito. Domāju, ka viņa labākā CS player ever, bet actually viņa bija 5 kili. Tas ir ladījā man. So, jā. Es kaut kā viņš pirši ten eici. Man būs ten, tas tur, tas pat jau nekārt teiks. Tu vieni eici? Jā, man brāls viņa dar būs plētā, nekā pārdodas vērklā. Weird flex, bet ok. Tāpēc vat nebūs 240 Hz monitors. Tos sūda Alienvers maksā 300, ar ko tu te flexos tos 300 nopelni pa divām nedēļām? Tu man neinteresē, kā tu viņu nopelni? Tāda sajūta it, kā man vajadzētu pieskatīt Lil Tay.
Oh my god. Actually, I'll tell you. I'm gonna say the N-word. Evo, bail, mate, this... Nu, lai draugi, tu spēlnīs tikai to. Ak, Dievs, Kevins Ilzīt, viņš gribēja, lai tu viņu... Nosūtīs viņam rotaļlietu, varbūt kādu. Ak, Dievs, lūdzu, ne. Mēs tā iztiksim, okei? Okay? Evo. Es jau p***u, to pumpi var uzmanīt. Mums jau viens pumps ir. Evo, pumpi! Kāp kastē, sūtīsim tevi kristā. Aldies, es nevaru paildu. Aldies, es nevaru. Paskatāties, līdz kam jūs novedāt nabaga cilvēku. Man ir interesanti. Nabaga cilvēku. Pumpi, stop! Bišku roli. Pāc, kur čeks ir jādesas garantīt? Es actually reāli apsēdīts. Nu, kur mēs ejam? Ja es tā vācēju. Odziņa. You want some dick? Tas suns. Kur virtu? Domiņās, basic jautājumu. Man reāli, man reāli. Domiņās. Davai, domiņās, nu davai Instagram jautājumus. Domiņās, lūdzu. Viņi kārpo. Domiņās, lūdzu. Cik tev ir? Mēs bubi streameriem jau tā ir, zin kā. Ai, Ilze, kur ir tavs Dragon Lords, ja tu esi gribi bagāt? Jūs gribat, jūs gribat. Leksu ar savu datoru. Pārda datoru, Robert, Dragon Lords. Ak, Dievs. Pumpīt, nodarpos man Navik. Pumpīt? Es tev pēc pu... Ā, jā. Kur tu esi? Richardi, tev ir liels suns. Es jau gaidīju kaut ko citu. Es arī. Man 46 pusi izmērs, tā nebēļi kājās. Kājai? Kāds jums pārējiem izmērs kājai? 44, 45. 43. Tas, kā mēs apskrižam spēlēm. Bļāvies manam draugam, viņam ir 51. Bļāvies basketbolu botām. Iedomājies, tur ir speciāls īstas. Ilze, tur jau iesklāt uzreiz, ja 51. Bļāvies! Jā, viens 51. Izmērs ar kāju pa... Tur nav jāsaka, k***, uzreiz liekas virsū klēp. O, tas gan varētu... Jā, mēs turreiz vairāk daudz apsēlām. Bez, kas viņš ir basketbolis? Jā, tak šis arī gāju, man tagad ceļu problēmas ne. Piedod, Latvijas valsts ceļot. Jā. Evu, jums tik ilgi vajag, lai rotētu? Lai rotētu, man vajadzētu, nu, kaut kādu 2 sekundes. Es domāju, čisto no Bubi streamer uz Cam Girl viņai ir jādemoto. Oh, fuck, tur vairāk tiesi nepelnīt. Ko? 17 gados tā nav OBD. Kā 17 gados? Taču pofig nemīz ātrāk labāk. Nekas? Nesiks, ka 21. Kas tev, paga? Nu, legal consent, nu ir 16, nu kas tev? Ar vecāku atļauju jau var viņu. Dabūj pirmo kill, viņais. Vecāku rastiks to atļauju. Zini tā kā nezinu, tur kaut kādā jumparkā, skyparkā, tur vajadzīgi vecāku atļaujot vienkārši uz Scam Girls aizsūt viņiem pastu. Man izsprintē ārā. Jā, tās lietas, pa ko mēs vienmēr spēlējot. Jelze, nopiet, man vajag draudzeni. Tā kā nopiet. I'm desperate. I'm thirsty, n***. Hei, jūs vēl spēlēsiet pēc tam? Nē. Es arī ne. Es arī ne. Jo tāpēc, ka man jau vajadzēja pirms stundas iet gulēt. No 6.30 jācer. Kas tu laukos dzīvo? Cipa. Nu jau uz skolu ar zirgu ir jāiet. Kādus? Nu parāk, ko tas divinā rakos dara. Laika. Oj. Laika. Oj. Cik apēc mēs nemīsim 24? Tas man tikai studija, okei, ir okei, bet saglabāju. Saglabāju. Mani tas apmierina. Es neesmu tik izlatināts skuķis tā kā tu, b***. Kurš nav fuck it. Kurš te nav izlatināts? Tas bija like moments, kad viņi sāka reidžot, man liekas, ka kaut kāds... Es strādāju, n***, ksenukai, lai nebūtu savu tās lietas. Ksenukai. Ksenukai. Bet tāpēc jau arī tev nesanāk, kad nespēlē to savu 2K datoru. Vismaz mani tur kāds paņēmā, jo mani neuzskata par idiotu, kas spēlē Fortnite. Es neiešu, es darbu ītevi, es spēlēju Fortnite!
Tu nesā Fortnite kreklu, halo. Vai man ir Fortnite kreklis, jā. Tad man pati prasīja, lai es tev nopērku no Amerikas Fortnite kreklu. Kur ir pēdējā? Ah, mūsu taču e-sports spēlētāji. Hyper tev nav taču strādā. Actually, I just like flexo to, ko viņi kipa ar vienās komandās esot, but actually, man tad nepieciešas. Man fucking 9 kills. Nē, es arī tad nepieciešas, man tad panē, man jau apienā. Man tad jāatliek, nu, vēl krūšu tur un gatavs. Nē, man vismaz, man vismaz ir kaut kas, ko rādīt, un es varu apmierināt kādu, nevis tā kā tu. No, es nevaru apmierināt kādu. Savu ego tu vari apmierināt. Savu ego mīnus 4 centimetriem. Tas ir spējums uz iekšu. Ak, Dievs! Šis bija labs, šis bija rāli labs. Like, šis kanāls mākāk ir uztaisīts. Like, jā. Jā, kopumā pa pašu video, nu, kvalitāte, manuprāt, ļoti laba viņam bija. Nu, čalis, viņš jau kā, viņš ir spasītās vienu citu viņu video, viņš tur izstāt. Tas ir jā, ka viņam ir pieredze iepriekš bijusi ar YouTube. Jā, šī pat tāda neliela viņam reklāma ir. Jā. Ļoti, ļoti kvalitīvs video, un man prāt, diezgan smieklīgs. So, jā, ja jums patika šis reakts, tad laikojiet, sabojiet viņam, un jā, tā, viss.